Ja mazākajās reģionu slimnīcās samazinātu virkni speciālistu no uzņemšanas nodaļas dienas dežūrām, tas radītu papildus slogu jau tā noslogotajām lielākajām reģionu slimnīcām un arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestam. Tā pauž slimnīcas pārstāvja un turpina Diāna Abotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Dienas vidū Dobeles slimnīcā 10 minūšu laikā dežūrējušais ķirurgs balansē starp vairākiem pacientiem vienlaikus. Un kas ar to pirkstiņu noticis? Tur brucīte ir? Jā. Trauma. Ar ko? Ar pļāvēju. Nav ko šūt. Šūt ne šeit. Vienkārši ir pārsiet un rentgenu gribu paskatīties. Ārstiem ir slodzi, jo terapijas nokļā tikai viens ārsts ir, un ķirurgi, tomēr traumatologi arī uz visām pusēm tiek raustīti. Vislielākais pacientu pieplūdums ir brīvdienās un naktī uz pirmdienu. Protams, izvēle ir reģionu slimnīcām no šiem speciālistiem neatteikties, taču viņu palikšana nakts stundās dežūra posteņos gulsies uz pašu slimnīcu tā jau spiedošā budžeta rēķina. Ja slimnīca jānodrošina ir diennakts režīmā ginekoloģiskā, palīdzība, ķirurģiskā palīdzība un dzemdību palīdzība, tad nešaubi gan sloks ir nepieciešams. Ministrijas potenciālais plāns liktu Dobeles slimnīcas smagākos pacientus vest uz tuvāko augstāku līmeņu medicīnas iestādi, un tā ir piemēram vairāk kā 30 km attālā Jelgava. Skaidrs ir, ka piemēram anesteziologa, reanimatologa noņemšana no dežūra ārsta posteņam Dobelē vai Tukumā, arī Tukumā tas tiek plānots darīt, vai šī paša ķirurga noņemšana Bauskā, noteikti palielina mūsu uzņemšanas nodaļas šo te, noslogojumu potenciālo, kas būtu pēc šo lēmumu pieņemšanas. Ar asiņošu vest uz Jelgavu var, bet ja ir smaga asiņošana, ko tu darīsi? Tur kur tuvāku jāgriežas. Ja plus kilometri, plus stundu. Paliks cilvēks smagākā stāvoklī, ja izdzīvos. Jelgavas slimnīcā pauž, ka pie šādiem lēmumiem notiks vienīgi darbinieku un pacientu nesaprātīga rotācija. Runājot par potenciālo ietaupījumu, ir jāsaprot tas, ka, ja mums šodien ir 115 un nāks klāt, piemēram, vēl 20 pacienti, tad tas nozīmē to, ka tas dežūrējošais ķirurgs, kas nedežūrēs Bauskā, dežūrēs pie mums. Tikai pacients ceļos pa Latviju. Ja tauta prasīs, kad vajag mediķis, tad vajag mediķis. Ne jau, teiksim, valdībai vajag mediķis, mediķis vajag tautai. Tuvākais ir 33 km Jelgava, tuvākā vieta. Kāda Dobeles slimnīcas darbiniece aizkadrā mums pauž, ko šeien ved pacients no Saldus, Tukuma un pat Kuldīgas. Pēc traumas apstrādes naktī jau laukā nevienu nemet, piedāvā kaut vai pliku kušeti, kur palikt. Dobeles slimnīca viennozīmīgi neatvīd no tā, kāds jau būs šis te finansiālais ietvers. Šim pasākumam jau neatteiksies no anestezologa reanimatologa. Bažas Zemgales reģionālajai televīzijai pauda arī Bauskas slimnīcas vadība, sakot, ka ja viņu pacientus naktī vedīs uz Jelgavu, tad kā piemēram pacienti no Bauskas pierobežas, vēlāk naktstundā mēros ceļu uz mājām no Jelgavas. Par plānotajām reformām veselības aprūpē Veselības ministrija vēl diskutēs 30. maijā. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.